Re, viss ēters ir te! Laiks sev, lai tā pa īstam atpūstos, ir retums daudzu bērnu vecākiem, bet šādu brīžu faktiski nav. Tā saukto mūžīgo bērnu vecākiem, kas audzina atvases ar smagiem traucējumiem. Labklājības ministrija šogad pirmo reizi 50 ģimenēm visā Latvijā nodrošina tā sauktos attāpas brīža pakalpojumus, ko ģimene var saņemt savā dzīves vietā. Un vairāk Vitas Anstratas sižetā. Indras Krūmiņas dēlam Martim septembrī paliks 6 gadi. Dēls piedzima priekšlaikus, gandrīz pirmos 4 savas dzīves mēnešus atradās slimnīcā. Diagnoze cerebrālā trieka. Viņam ir diskinētiska cerebrāla trieka, nevis, ka viņš nevar kustēties, bet ka viņš nevar kontrolēt savas kustības. Tā kā tad, kad viņš kaut ko grib, viņš šitā arī kustās. Bērns nerunā. Ir vēl epilepsija un miega traucējumi. Tieši naktis ir mammai smagākās, jo no rīta viņa nevar ilgāk pagulēt. Indra godīgi atzīst, reiz domājusi par bērna nodošanu īslaicīgā institucionālā aprūpē, bet Covida dēļ nesanācis. Pašlaik Krūmiņi ir starp tām 50 ģimenēm visā valstī, kas izmēģinājuma veidā saņem aprūpes mājās jeb attālpas brīža pakalpojumus dzīves vietā, ko vecāki lūguši ilgstoši. Tā mana grūtība ir tieši tā, ka Artim arī pie visām tām viņa diagnozēm ir parasomnijas. Tas nozīmē, vismaz 3 reizes naktī viņš vienkārši rauda. Viņš nemostas augšā, bet viņš rauda. Un, ja tie brīdi es viņu nenomierinu, viņš rauda, kamēr pamostas. Tāpēc izgulēties priekš manis ir ļoti svarīgi. Tā ir, man liekas, tad pret izdegšanu galvenā lieta. Vaicāta, kā tieši mamma pati izmantojusi šīs diennaktis, Indra atbild, ka vienkārši tā, lai izgulētos. Pakalpojums paredzēts uz diennakti vai vairākām pēc vienošanās ar vecākiem. Sižetu serijā mūžīgie bērni iepriekš vairākkārt esam stāstījuši par attālpas brīža pakalpojumiem, kas ierīkoti dažādās iestādēs visā Latvijā. Taču šo bērnu vecāki nemitīgi uzsvēruši, cik svarīgi ir saņemt šo pakalpojumu tieši mājās. Vidē, kurā bērns ir pieradis atrasties un kas viņam ir speciāli pielāgota. Bērnam drošības sajūtu rada tieši mājas vide, un ir bērni, kuriem arī ir ļoti smagi traucējumi. Tiklīdz bērnus ar īpašām vajadzībām uz kādu nezināmu vietu pārvieto, daudziem mēdz būt paaugstināta trauksme lielāks stress, saka Latvijas samariešu apvienībā. Tās speciālisti pašlaik izmēģinājuma projektā sniedz attālpas brīža pakalpojumus 50 ģimenēm visā valstī. Slēgt līgumus par diennakts aprūpi drīkst arī ar savu aukli. Šobrīd notiek izmēģinājuma projekts, un viņš beigsies, un mēs sapratīsim arī, nianses, kas iespējams šie pakalpojumi saturā vai aprakstā būtu tā kā jāpamaina, jāpilnveido, jāuzlabo. Es ļoti ceru, ka arī nākotnē šis pakalpojums būs pieejams vecākiem. Izmēģinājuma projekta budžets ir aptuveni 95 000 eiro, 10 mēnešiem, 50 bērnu vecākiem, nodrošinot 15 diennaktas attelpas. Izmaksas ir lētākas nekā institucionālā aprūpē, ap 1400 eiro uz bērnu. Pateikt, vai tas tiks ieviests un no kura gada tas tiks ieviests, tas šobrīd nav, to mēs nevaram pateikt, jo mūsu projekts beidzās, iet viņš līdz šī gada beigām. Norisinās. Šī gada beigās mēs iegūstam gala rezultātu, cik tad tas izmaksā, kādā veidā viņam ir jānotiek, un tad mēs dodam ministrijas politikas veidotājiem informāciju, un tad viņi lem tālāk. Kas nozīmē, ka nāksies iziet cauri zināmām birokrātiskām procedūrām, tomēr šķēršļus ierēģi nesaredz, to stāstu arī Indrai. Jā, nē, tas ir to vērts, ja birokrātija iet cauri. Šis ir patiešām to vērts, tāpēc es arī piekritu. Vita Anstrate, Egars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.